Pēdas, tas ir mūsu balsts un pamats, uzsver speciāliste podologe Inete Veličko. Lai pēdu aprūpi padarītu pieejamāku lauku teritorijā, viņa certificētos pakalpojumus sniedz mājas vizītēs. Arī šoreiz ārste gatavojas kārtējam izbraukumam. Šis ir koferis, ar kuru es dodos pie pacienta podoloģiskais vizītēs mājās. Un kas tātad ir iekšā šeit? Tas ir HDVI aparāts, ar kuru es tātad apstrādāju pēdu ādu un nagus. Jā. Šeit liekam frēzītes. Koferī ir dažāda lieluma un izmēra frēzes, ienaģu un nagu knaiples, kosmētiskie līdzekļi, ziedes un daudz kas cits. Atliek to sakravāt un doties ceļā. Tagad lēni un prātīgi galvenais. Viss salikt. Lēni un prātīgi. Ziemā droši man te vēl vajadzēs lāpstu. Vai ne? Podologijas izbraukumi mērojas visā Rēzeknes novada teritorijā. Rīta pusē pirmais pacients ārsti gaida Dricānos. Labdien! Gaidījāt! Podologi norāda, ka mājas vizītes vairumam ārstu ir liels izaicinājums neparedzētu un nepiemērotu darba apstākļu dēļ. Savukārt pacienti ļoti novērtē ārstes uzrīkstēšanos un pielāgotību. Nagi ir kļuvuši tādi labāki, foršāki. Jo atceraties, kāds bija sākums, tagad redzams ir progress. Sākums traks bija. Man ļoti patīk. Pirmo reizi, kad ieraudzēju manas kojas, vispār bijos šausmīgas. Tad, kad tie sokas strodot, es atcerējos, ka bērnībā skrieju pie sābra kalijai, skatieties, kā es dzirgus apkaļu. Da, ir točno te tāda īdumos, paskatīs, kā var arī cilvēkam pīmārot visādas. Vēl tagad ar kā arī instrumentiem, nu, pavisam vīglē īt. Mums jau diabētikiem tas ir ļoti, ļoti labi reda, kad šitā apstrodo. Nāc, es tā kviņīgi iztais, kuram vajadzētu palīdzēba. Klasiskā veidā ieauguši nagi. Ļoti bieži tās ir problēmas tātad, kad netiek galā un tur ir, teiksim, nu, jau tāds iekaisums liels un sāp. Tad tās ir arī papēžu plaisas, ne jau tādas vienkāršas maziņas, bet jau dziļākas, varžacis, kārpas. Jā, un arī, protams, sabiezēti nagi, kas bieži vien ir mikotiski, jeb sēņaini nadziņi. Podologe Inete ilgadēju ierēģņa darbu mainījusi pret medicīnu. Podologa izvēle nebija nejauša. Arī paša kādreiz cīnījusies ar sēnīšu saslimšanu. Viņas ideju par mājas vizītēm atbalstījusi pašvaldība. Atbalsts cilvēkiem, kas ir godus, kuriem nav cik vīglai sevi apkūpt. Otrajā kategorijā ir cilvēki, kuriem ir arī veselības problēmas, sevišķi cukura diabēta slimniekiem, kuri varbūt var arī nepamaņāt kādu problēmu tieši slimības dēļ. Būsim reāli, daudz cilvēki sevišķiem auku teritorijām, ja mums cik vīgli nevar tikt pie orsta, izstovēt tos rindas, bet vienozīmīgi tas būs bez šiem durvus, bet nu, tomēr tas, ka tev ir jobrauc kaut kur tāpat smoksoja. Es domāju, ka varbūt ja tas piemērs mudinos arī citus uzņēmīgus jaunus cilvēkus arī veidot tādu uzņēmēju darbību. Tas ir mans aicinājums palīdzēt, iedziļināties. Nu, jā, man patīk darbs ar cilvēkiem. Protams, ka tas nav vieglas darbs, ar gados veciem cilvēkiem arī jābūt iecietībai, pacietībai un jāspēj uzklausīt. Kā norāda vietvarā, tad Rēzeknes novadā podologs ir praktiski vienīgais no individuāliem medicīnas mājas vizīšu pakalpojumiem. Projektu par speciālistes mājas vizītēm pašvaldība atbalstījusi ar vairāk nekā 2,5 tūkstošiem eiro projekta konkursā, atbalstu uzņēmumu radīšanai un attīstībai Rēzeknes novadā.